Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā puse Latvijas iedzīvotāji COVID-19 krīzes laikā ir sākuši izrādīt lielākas rūpes viens par otru un vairāk sarunāties ar saviem ģimenes locekļiem. Tā liecina SKDS sociologa veiktais pētījums, kas tapis pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma. Kopā ar iedzīvotāju noskaņojumu saka speciālisti, vairāk stāsta Audita Krenberga. Jāsveicināt skatītāji, aptauja tika veikta par pirmajām 5 nedēļām kopš krīzes sākuma, un sociologiem internetā atbildes sniedza vairāk nekā 1000 Latvijas iedzīvotāju. 3 visbiežāk minētās izmaiņas dzīvē kopš ārkārtas stāvokļa ieviešanas bija, ka ir pasliktinājies emocionālais un psiholoģiskais stāvoklis, tā atzina 44%. Tikpat daudz arī 44%, ka pasliktinājusies ekonomiskā situācija, bet visvairāk 61%, ka ir samazinājusies drošības sajūta par nākotni. Taču lūgti novērtēt, kā tad ir mainījušās viņu attiecības ar citiem, 55% atzīmēja, ka ir sākuši biežāk sarunāties ar ģimeni vai cilvēkiem, ar kuriem dzīvo kopā. 54%, ka biežāk ir izrādītas rūpes vienam par otru, un 39% attiecības kļuvušas labākas nekā iepriekš. Savukārt, biežākus savstarpējus strīdus ir piedzīvojuši 22%, emocionālu vardarbību 6% un 1% vardarbību fiziskā veidā. Kopumā ņemot mājasaimniecību iekšienē cilvēciskajās attiecībās pozitīvo aspektu, kā redzam, tomēr ir bijis vairāk nekā negatīvo. Un lūk mūsu ekspertu vērtējumi. Es teiktu, ka šie dati ir tādi optimistiski izskatās, ja, kad prognozes par to, kad daudz, kas mainīsies uz negatīvu pusi, nu, pēc šī pētījuma netaisnojas. Protams, varbūt tas neizgaismo visus aspektus, ja, bet šie izskatās tā cerīgi. Tiešām man likās vērtīgi tas, ka cilvēki redz arī tos ieguvumus no tā krīzes perioda. Pati krīze kā tāda bieži vien tiek uztverta nu, kā kaut kas tiešām briesmīgs, traģisks, kur, protams, daļa taisnības ir, bet nereti tas krīzes posms ir arī nu, tāds pagrieziena punkts, kas var mainīt savas ikdienas vērtības. Tie cilvēki, kuri mācēja elastīgi norēģēt uz šo posmu, ka viņi spēs turpmāk jebkurā, vienalga kā tas attīstīsies tālāk, viņi spēs pielāgoties un funkcionēt, jā, darboties produktīvāk. Bet tie, kuri to nespēja, ka tā plaisa pieaug starp tiem, kuri labāk ir pielāgojušies dzīvē un adaptējies dzīvē, un tie, kuri, no kuri atpaliek un kuri aizvien nocietinās un ieslēdzas savās neefektīvās uzvedības stratēģijas. Eksperti gan arī norāda, ka to skaits, kuri attiecībās piedzīvojuši vardarbību, patiesībā varētu būt lielāks par pētījumā fiksēto, jo krīžu un konsultāciju centrā skalbes zvanu skaits ārkārtējās situācijas laikā ir pieaudzis vairāk nekā par trešdaļu. Runājot par vardarbības tēmu, šeit droši vien es domāju par to, cik cilvēki godīgi dalās ar šo informāciju, jo vardarbības tēma tā ir tāda aizliegtā tēma, par kuru mēs bieži nestāstam un nerunājam citiem. Tur ir daudz kaunas sajūtas par to, ka es esmu ko tādu piedzīvojis, un arī daudz baiļu sajūtas, ja es to kādam teikšu, kas ar mani notiksies tālāk. Stingro ierobežojumu laiks, kad piespiedu kārtā nācās daudz vairāk laika pavadīt savā dzīves vietā kopā ar ģimenēm, ap 8% ir līdzis vairāk vai mazāk nopietni aizdomāties par šķiršanos, un būtībā visus ir nostādījis it kā ļoti vienkārši jautājumi priekšā. Vai es esmu spiests būt kopā un runāt ar tiem cilvēkiem, ar kuriem es vēlos būt kopā? Es taču izvēlējos savu partneri, lai būtu kopā. Un šis ir paradoks. Mēs izvēlamies partnerus dzīvē, lai būtu kopā, bet diezgan veikli ieslīdam katrs savā ikdienas rutīnā. Viens strādā, otrs audzina bērnus vai abi divi strādā. Un tad nu ir šī te krīze, kurā mēs esam spiesti darīt to, ko mēs ļoti kārojām tad, kad iemīlējāmies. Tas, ka vairāk nekā katrs piektais atzīst, ka strīdējušies biežāk pats par sevi, nav slikti atzīst speciālisti. Svarīgākais ir, kas notiek pēc tam, jo krīze tikai vēl vairāk izgaismo problēmas, kas jau ir bijušas iepriekš. Tad ir jāmeklē cita veidi, kā sarunāties. Piemēram, ir jāpaskatās uz tiem problēmu jautājumiem, ap kuriem visvairāk konfliktu ir.
Tas ir visas tās tradicionālās lietas īstenībā, tās jūtīgas tēmas, jā, tur laulībā, piemēram, tur, vai kopdzīvē. Un nav var novēlēt drosmi, sākt par to sarunāties. Bez tā nu, šo krīzi pārvērt nevar. Es tā kā nereti saku, kad reizēm klausīties ir vairāk nekā runāt. Un bieži vien mums katram ir tā sava sāpe, ko mēs vēlamies izteikt, un bieži vien vajadzība mums ir, nezinu, ja mēs runājam par pāri, viena un tā pati, mēs gribētu dzīvot laimīgi un saticīgi, bet bieži vien tajās emocijās mēs ļoti grūti atrodam to veidu, kā pateikt, lai otrs saprot, un tas var būt saistīts gan ar to, kā es pasaku, gan ar to, kā es klausos. Man ir lielas cerības, ka daudzi cilvēki tā kā paņems šo te attiecību tuvību, kam bija iespēja veidoties šīs te epidēmijas laikā un saglabās to arī tālāk. Es ceru, ka daudz bērni ir vairāk piedzīvojuši savus vecākus nekā iepriekš, un ka tā tad arī šīs saites saglabāsies vienkāršas lietas, ka būs vairāk. Turpinot par vecākiem un bērniem un to, kā krīzes laikā ir mainījušās attiecības starp dažādām cilvēku grupām, te ar zaļu iekrāsotajā daļā ir redzams, ka ir uzlabojušās attiecības ar bērniem, to atzinuši 14%, kā ar dzīvesbiedriem 12%, bet ar vecākiem attiecības ir uzlabojušās 6%. Savukārt, sarkani iekrāsotā daļa rāda, ka negatīvās tendences ir arī bijušas un vairāk ir pasliktinājušās attiecības tieši ar draugiem un arī ar kolēģiem. 8 attiecīgi un 6%. Tātad šīs abas daļas izlīdzsvarojot, izskatās, ka lielāki zaudējumi attiecībās ir notikuši ar tiem, ar ko krīzes laikā ir bijis mazāk iespēja būt kopā. Bet tagad atgriežamies pie citām panorāmas ziņām. Jāni, vārds tev!